Es mazliet pārsteigts, jāapmeklē, kur mašīnu nolikt. Nu, tik netīra vieta nebija redzējis, bet nu labi. Tik kaut kāds saimnieciskās lietas. Nezinu. Aizslēdzās uguns. Te ir vēl pāris dzīvokļi. Ah, nav. Vai kāda bumbas, jo nezinu, te manējies. Ar zvanu, ar visu naimīkšu. Es nav tikai stīra. Vēl jāatrod mašīnas stāviet, kur jābrauc jāliek. Nu tā. Skaitās centrs, bet nu... Te viena istabiņa. Cik bērniem. Tur ir izvelkam gultu, trīs var ielīst, redzēt, madrats. Te ir skapis. Balkona noteiktās lodziņš centra. Labi, iesim tālāk. Šeit vans tad ieslēdzu. Tualete, čau. It's me. Un te ir vēns, tad jābaro visdeg uguņi. Kā te jāieslēdz, nezinu. Te ir vēna. Nu. Nu, jau tālāk. Te ir viestaba, tikai nezinu, kā ieslēdz uguņi. Viestaba. Ā. Ā, tas viss ir ieslēdz. Ā, redzēt. Tāds skapītis un tāda virtuvīte pašam sava galds. Līdz izlietnis, to tieši pirkt kafiju, vīnu, trauki ir, kaut man glāzes ir, nu kaut kāds maziņās. Nekur nav mans glāze lielās kājuma. Kafijas vārā mēs vēl parādīšu maziņš. Garšos ventilācija, tosteris, un kas te ir? Ledes kaps tukšs. Nepārsteidz mani. Un te saldē tā. O, netaisas kaut kas noticis. Tā, nu plīts. Un visāds pannas. Ā, traukmašīna pat ir. Tas ir gan labi. Jau uz ilgāku laiku noīrē. Nu jā, interesanti, interesanti, mīļie. Čaupiņk. Nu, un centrs, jā, redziet. Te ieja Mamma Mia restorāns lejā, kurš ciet pagaidām. Un pats centrs, kurš iesim pastaigāties vēlāk. Un vēl mašīna tikai jānoliek. Un te ir vēl viena istaba ar izlēšanas gultu. Prasti dubulto gultu. Nu, un tagad dubultā man būs šāda. Izvilkšu varēšu gulēt ar cilvēku. Vai jāpiestam klāt abas divas. Jā, interesanti. Pirmā reiz man tā palodas smoks var sēdēt. Te ir kaut centris, redzat. Loga netīra, bet nu nekas. Jā, es interesanti, kad es esmu centrā. Te, kur iemam mīja, laka nav vasarā. Te būtu tusiņš dzērt, tusētos viss terasē. Mana bitīte stāv. Kamēr nav toši un jāiet jāfilmē, mīļie. Tikai jāizdomā, ko mašīna darīt, kur viņu atstāt. Tā, nu tā, turpināsies vēlāk. Nu ko? Nav kur ielikt, būs jālēc, kur? Gultā divānā. Viestavā. Ooooo!